Šogad mūsu konkurss ir būtiski audzis darbu kvalitātes un interesantuma ziņā. Un varētu teikt, ka konkurss notiek 3D un ziemeļbrieža zīmē, tāpēc, ka ir daudz darbu tiešām telpiski, ir vairāk mēģināt realizēt lielisku ieceri par 3D kubu, ir keramiski telpiski darbi, ir vairākas skaistas mājiņas un ir vismaz 5 ziemeļbrieža figūras, no kurām Ventspils ziemeļbriedis ir izrādījies pats veiksmīgākais. Ventspils ziemeļbriedis savā klasē ir ieņēmis 1. vietu. Mazliet atpaliek daži citi ziemeļbrieži. Mūsu konkursā ir arī vairāki citi jauki zvēriņi. Ļoti interesants Minskas kaķis ar 57. numuru, kas gan liekas ļoti vienkāršs, bet, ja ieskatās, nemaz tik vienkārši nav. Labi pārstāvēta ir arī sniegavīru tēma, un sniegavīriem ir veicies gandrīz labāk kā ziemeļbriežiem, jo 2 sniegavīri ir ieguvuši godalgotas vietas Skolēnu pils sniegavīrs ar displeju un Minskas sniegavīrs. Viskaistākais darbs šogad ir no Šauļiem un vistehniski rūpīgāk izpildītais Ziemassvētku fontāni. Jāsaka, ka šogad neparasts gadījums, kad ekspertu klasē labākie darbi startē tik līdzīgi, ka nācās viņiem abiem piešķirt 1. vietu. Otrs labākais darbs ir Maksima Demčenko. Viņš saucās tādā modernā vārdā Dimmers. Būtībā tā varētu būt programmējama naktslampiņa, kura pašlaik strādā Ziemassvētku režīmā, bet viņu var ieprogrammēt piemēroti katram bioloģiskam ritmam un noskaņai un tā tālāk, viņas ekrāns un tam līdzīgi. Daži darbi mums ir veidoti sadarbībā ar floristikas un keramikas pulciņiem. Tie ir tādi jaunu ceļu meklējumi, un viens no tiem bija veiksmīgs darbs Zvaigzne, ir ieguvis godalgotu vietu. Sevišķi interesants darbs ir 61. Tā ir ļoti gudra, bet neuzkrītoša eglīte, kurai ir dažādas plašas iespējas. Viņa automātiski ieslēdzās no skaņas, seko līdzi skaņai. Viņai var mainīt dažādus režīmus, bet viņa ir maza, klusa, gudra un neuzkrītoši mirguļo. Viņu vajag sajust un ar viņu vajag iepazīties. Ir pārstāvēti Salaveča transporti. Dažiem ir pat turbofunkcijas, kas ir ļoti noderīgi tādā ziemā. Bet man liekas interesants Salaveča lifts, jo pēc leģendas Salavecis meklē skursteni, kurā nolaisties, ja vismaz uzsēsties. Un te var lieliski redzēt Ladislavā Apkaiva veidoto Salaveča liftu. Ir interesanti darbi no Minskas. Šogad 2 ir darbiņi ar svecītēm, arī ieguvuši godalgotās vietas Ziemassvētku kandelabrus un Kaļadnaja brama. Un visus uzjautrināja darbiņš 58, kuram ir interesanta uzvedība. Viņš ir aktīvs darbiņš, pietiek ar viņu padarboties, un viņš atsaucās. Liels speciālists Valentinas Turčak no Šauļiem šogad arī ir interesantu darbu atsūtījis. Protams, ir plaši pārstāvētas tradicionālās eglītes, kas par Ziemassvētkiem bez eglītēm, zvaigznītes, dāvaniņas, zvaniņi, mēnestiņi, komētas, kā jau Ziemassvētkos būtu jābūt. Pat cik ir, varētu domāt, ko te dara papīra zaķis, bet, pat cik tuvojas zaķa kaķa gads, tad papīra zaķis ir īstā vietā. Vēl ir daži gravētie dekori, kad mūsu audzēkņi atklāja gravējumu aparātu, tā viņi uzreiz sāka steigšus gravēt. 2 darbos ir izmantota neona gaismas, arī tie ir veidoti kopā ar floristikas pulciņu, rotējoša eglīte un eglīte ar neona stieni. Šogad skaisti darbiņi ir no Ventspils, 4 gabali, visi meistaru klasē, visi ir rūpīgi nostrādāti, varētu pievērst uzmanību 41.
sevišķi labi izstrādāta svecītes liesmas imitācijā. Vēl kā interesantus varētu atzīmēt kopā ar keramiku veidotās telpiskās eglītes, keramiskos zvaniņus. Interesants darbs ir Annai Mašošinai ar 6. numuru. Lēnītēm rūpīgi meitenē izstrādāja dekoru kompaktdiska, un jāsaka, ir izdevies labi un ir arī novērtēts. Vēl labi novērtēts ir Antona Ķurina darbiņš eglīte, tur var redzēt pašā galā. No Viļņas ir vairākas eglītes, ir pat maz egļu mežiņš. Man patika viņa noskaņa un nosaukums Vientuļās egles, un tur tās tā kā mazliet nomaldījies rūčītis. Bet godalgu ieguva citā Viļņas eglīte. Konkursā, kā jau konkursā.